15. februārī mēs, Kārlis Aldiņš, Matīs Čudars, kas ir šobrīd Ņujorkā, un es, Ivars Arutiņāns, spēlēsim atklāšanas koncertu saksofonijas festivālā, speaker koncertā. Koncertā mēs spēlēsim mūziku no mūsu pagājušā gada izdotā albuma Baltika, kur mēs atskaņojam kompozīcijas gan no Matīs, gan no Kārļa, gan arī improvizētu mūziku. Albumā iekļautās kompozīcijas un arī mūsu mūzika ir ietekmējusies no dažādām mūzikas kultūrām, vai mūzikas žanriem, rock mūzika, protams, džez, klasiskā mūzika, kā arī dažādu tautu mūzika. Protams, pati telpa un arī cilvēki, kas ir tur kopā ar mums, tas ļoti daudz ko arī ietekmē. Un teiksim tā, ka tā ir miedarbības ar klausītāju telpu, laiku. Un mūziķi. Mūsu mūzika un albums Baltika konceptuāli ir mūsu māju nākšana gan ideja, gan fiziski, gan idejiski. Mēs visi trīs esam dzīvojuši gan Berlīnē, gan Amsterdamā, gan Kopenhāgenā studējuši un ietekmējušies no daudz dažādām kultūrām, mākslām un cilvēkiem. Un tā ir mūsu satikšanās šeit vienā brīdī, tajā tāpā un improvizējot par tēmu.